Re, viss ēters ir te! Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība nespēja vienoties par pedagogu algu palielināšanu ar izglītības un zinātnes ministriju. Arotbiedrība iepriekš ziņojusi, ka algas faktiski tiks iesaldētas gandrīz visiem pedagogiem uz vairākiem gadiem. Izglītības ministrijā gan pauž, ka arotbiedrības apgalvojumi nav patiesi. Un turpina Ilja Kozins. Noslēdzoties mācību gadam, briest strīds starp Latvijas izglītības un zinātnes arotbiedrību un izglītības ministriju. Pēc trešdienas sanāksmes arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga ziņoja, ka nav izdevies vienoties par algu palielinājumu atbilstīgi izglītības attīstības pamatnostādnēm. Par to liecinot ministru kabineta protokola lēmuma punkts. Tajā ir teikts, ka, lai veicinātu skola tīkla sakārtošanu no 2023. Līdz 2025. Gadam, neatkarīgi no zemākās mēneša darbalgas likmes izmaiņām, nav plānots palielināt mērķdotāciju uz vienu izglītojamo pašvaldību vispārējās pamatizglītības un vispārējās vidējās izglītības iestāžu pedagogu algu samaksai. Arotbiedrības ieskatā tas nozīmē skolotāju algu iesaldēšanu uz vairākiem gadiem. Skolu tīkls ir sakārtots, proporcija bērnu skaits pret pedagogu ir ļoti augsta, tad kur šos finansējumu rast, jo viņi norāda, kad ir jākārtot skolu tīkls. Kur sakārtot skolu tīklu pirms skolas pedagogiem, kuri strādā ar bērniem 5-6 gadu vecuma posmā, jo tur mums pat trūkst. Tā kā šis princips, ko ir norādījusi ministrija šajā protokola lēmumā, reāli dzīvē nav izpildāms. Šos apgalvojumus noraida izglītības ministrs padomnieks juridiskajos jautājumos Jānis Ozols. Viņš norāda, ka trešdienas sanāksmes mērķis nebija saruna par algu palielinājumu. Galvenais sanāksmes mērķis bija vienoties par jaunu valsts mērķdotācijas sadales mehānismu. Principa nauda seko skolēnam vietā, nāk nauda seko pašvaldībām. Mēs iedodam instrumentu, ar kuru pašvaldības varēs, kā jau pašu varas, ko ir iedzīvotāji ievēlējuši, varēs veidot savu politiku savā novadā, saprast, kura skola kā specializēsies, kurā skolā koncentrēs kādus resursus, kā to visu sajūgs kopā ar transporta sistēmām, ar demogrāfijas vajadzībām un citādiem parametriem. Kā Latvijas televīzijai norādīja Vanaga, ministru kabineta lemšanai piedāvātie noteikumi neparedz tādu skolotāju algu pieaugumu, kā tika solīts izglītības attīstības pamatnostādnēs. Jānis Ozols arī šos apgalvojumus noraida un sola, ka arī turpmākajos gados skolotāji varēs rēķināties ar 8,5% algas zemākās likmes pieaugumu. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.